Maastrichtas kritēriju jēga ir ekonomikas stabilitāte un līdzsvarot attīstība Eiropas Savienības valstīs. Tos nepildot cieš pašas valstis un rada problēmas visai eirozonai. Divi no kritērijiem prasa stabilas valsts finanses, zemu parādu un budžeta deficītu. Ja budžeta ienākumi un izdevumi ir līdzsvarā, valstī nav daudz jāizņemas. Ja valstī ir mazs parāds, tad tā var tērēt naudu savām vajadzībām, nevis atdot parāda procentus. Latvijas budžeta deficīts pēc pārkāšanas gadu pārmērībām krīzes gados pieauga līdz vairāk nekā miljardam latu, ko nācās mazināt. 2012. Gadam deficīts paredzēts nelielāks par 2,5% no iekšzemes koprodukta. Latvijas valdības parāds iekļaujas Maastrichtas kritērijā, tomēr procentu maksājumi prasa lielus valsts izdevumus. Tādēļ nākamajos gados plānots pakāpeniski izdevumus samērot ar ienākumiem.